Sveiki visiem! Šitais tas manēna šeit un tagad. Esmu tādā vietā, kā lai saka, nu dzīve ir ienesusi zem tāda koka, varētu teikt, zem kur iespējams sēdējis ir Eduards Veidenbaums. Jā, būtībā esamā dienas nogalē apmetušies viņa dzimtajās mājās. Un iespējams, ka kāds no viņa darbiem ir tapis tieši šajā vietā, kur tagad sēžu un runājos ar jums. Kaut kā gājām pa ceļu vienkārši pēc fantastiskākā piedzīvojuma, kur bija, kur mūs atkal jau pirms nekādu mirkli apakaļ dzīvi ienesa Skangaļu ciemā. Kur man pašam notika vienkārši braucot pa ceļu, ieraugot to māju un logus, ir pilnīgs deja vu aizskrēja garām, lai gan tas ceļu, to ceļas vispār to vietu redzēju pirmo reizi, bet tomēr, nu jā, vienkārši tālumā suns reja un kaut kas notiek, jām padarāt, tāpēc bišķiņ citos laukā, bet tur ir Skangaļu un pestīšanas armijas tāda kaut kāda vieta, kur būtībā ir bērnu aprūpes centrs. Vienkārši iegāju parasīt, kur ir biblioteka, lai uzlādētu telefonu un vispārējo, un izrādās, kad viesmīlīgie cilvēki gan pabaroja, gan ļāva uzlādēt telefonus un datoru un būtībā iepazīt, ieraudzīt to dzīvi, kas notiek, kā tas viss noritinās. Tas varbūt daudziem no mums ir pilnīgi tāls un pilnīgi nu, tālu no tā esam, kas notiek tādās vietās. Bet manas pārdomas ir par to, ka tie bērni ir fantastiski savā drosmē, savā gribas spēkā un enerģijas pārpilnībā. Tas ir fantastiski un cilvēki, kas to dara darbu dienā, visdziļāko cieņu izsaka viņiem, tāpēc, ka tas ir... Nu, būtībā, ja tu esi savā vietā, tad darbs ir viegls un darāms viegls un viegli un ar prieku. Un domāju, ka katrs mirklis pavadītais ir tā kā sajūsmu un pārpilnības vērts, lai gan varbūt brīžiem tas izskatās. Un tā liekas, sajūs liekas, nafīgi, ko es daru un kāpēc daru, bet mūsu sirds domāju, ka tie, kas jūt un saprot, par ko runāju, to momentāri būtībā ir lieki. Nu jā, un tad būtībā braukājām, vizinājām bērnus ar Amēlī, un tas bija būtībā pirmais Amēlīs, varētu teikt tā, kad pirmais mūsu labu faktiski labdarības pasākums, kad pavizināt šos bērnus un smieklus, un pēc tam Amēlijai zāvu, visi mēs. Tas bija kaut kas aizraujoši, fantastisks. Arī par drosmi, kad bērni tā būtībā diezgan droši nāk klāt un dod zāli, tas rāda, kad varbūt sākumā ir tāds, bet nu, tas ļoti ātri pāriet, tas viss un notiek viegli un ar prieku. Jā, droši vien, ka mēs varam paiet parādīšu. Droši vien, kad retais no mums visiem ir bijuši šajās mājās, pat nav nojausmas, kā viņas saucās, to droši vien, ka muzeja darbinieki labāk pastāstīs, bet tā arī, kur ieskatās iebraucamais ceļš, te laikam pirmā ir Malkas šķūnas klēts, ļoti sakopis, ļoti skaisti, noteikti Edvo. Mēs piebraucam tā pirmā doma, bija noteikti Edvards priecātos. Eduards priecātos mūsu vispārībā, priecājās mūsu īstenībā šeit satikt un happy sakratīgi nav, kāpēc ceļš mūs te ieveda. Un te laikam ir zirgu stāles novietne,
bezdalīgi dzīvojās, nu, tā ir, ko jā, dzīvojamā māja, saucās Kalāči, lai Karāči, ne, Kalāči, vēl kā māja saucās, daudz puķis, smuks, sakops mauriņš, viss kā, pilnīgam relaksam, pilnīgai, vienīgais tu blakus, laikam, liela saimniecība govs mūjina, savu fīču arī ir tam, bet, nu, mājā pamatīgi liela, stipri liela, kāda saime bijusi diezgan turīga saimniecība, pilnīgi noteikti. Es esmu tāds baigais runātājs, tā kā, ja gan izjau gids. Nu, jā, nu, vecie koki, lielie koki noteikti rāda, ka saimniecība ir sena, jo ir, tā bija kļava, tas ir, ko aiz mājas ir liels ozols, un arī piebraucamā ceļa divi ozoli pietiekoši lieli, tāpēc ir stipri senas arī pēc ēkām skatoties. Nu, kaut kā tā, nu, šodien tādas arī sajūtas vienu brīdi noteikti tās garstāvoklis noteikti bija diezgan sakrities, jo bija tā doma Amelī ievest pie kalēju, bet, nu, viss, protams, kādi plāni, viss samainījās, un šobrīd ir jāmeklē kaut kāds risinājums, ko es būtībā vēl nav sanācis veiklā, tik, bet tā doma ir kā to īslaicīgi atrisināt, bet, nu, domāju, ka mums ir vienalga kaut kā būs jāatrod šis te kalējs, vai kas, manuprāt, mums pretīm varianti jau ir, bet, nu, varbūt kaut kas sanāk ātrāk, vai nav, nu, būtībā jāgaida. Kaut gan, nu, kad ceļojums šāds, tad nav tur, ir tik, nevis piedzīvojums, bet tāda ir dzīve, jo piedzīvojumu mēs saucam, kad mūsu kaut kāda ir, kaut kāda dzīve iet vienā ritmā, un tad notikāds notikums, tad tas ir piedzīvojums, bet būtībā, ja tev ir dzīve, viss dzīve, tad būtībā tāda termina, kā piedzīvojums vairs nav, tad tā kā izdzīvo šādu dzīvi, nu, kaut kā tā. Jā, un pēc tam, jā, tas garīgais kā risinājums atcerējos par to, kā tu to visu dabūt gatā, tad būtībā višiņi tā kā viss sakārtojās, un tad bērni pēc tam, un tad jau pavisam bija forši, un jā, iebrauc mājās ar kaut tā funny prieka par to, ka toši pirmā doma bija, ka Edmunds vai Eduards vai Edamams noteikti priecātos mūs sagaidīt un pieņemt, nu, kaut kā tā, nu, labi, es tagad būtībā, jau taisīsim mītni augšā, arī te patām pie muzeja blakus paliek pa nakti, un, nu, kaut kā tā pat pārnakšņosim, tad jau, kaut kā vēl sakām, būs teikšu, labi, pagaidām, čau, un tā jau līdz rītam, tā.